Un ko? Esam Pūres mednieku kluba platībās. Šodien neparasta tāda diena uzaicināja Arni uz medību treniņu. Treniņš notiek laukumā, kur mednieki trenējās šaut ar ieročiem. Arns arī pamēģinās spēkus medībās, bet, ka jau es esmu Pūrē, un man ir līdzi spainīši, paņēma pat maisiņu, groziņš, diemžēl, rokturīts vakar izjuka. Jāieiet, jāsalasa sēnītes, tā teikt. Galu galā gaileņot nozīmē iet un lasīt gailens. Jā, tā kā Arnis iet pakaļ sēnītēm. Un tad jau manīs. Būs, nebūs. Kā būs, te jau redzēs. Paskat. Dzeltenā zelta kalns. Visur apkārt. Dzeltenais zelts. Spainītī. Un jau tur maisiņā iekšā jau ir 15 litri. Šitas jau būs 20 litri. Ārpats un vēl tur lejā ir. Sēņu. Papilno. Ejiet mežā. Sēnes ir. Jāzina, protams, vietas. Un tās labākās zina. Paldies Pūres mežiem. Sēņu. Daudz. Es vairs salasīt nevaru un negribu, un man jau jābrauc ir. Karoči, viss ir super. Braucam uz nākošo vietu. Un tas ir uz šaušanas apmācību vietu, kur mednieki trenējās. Mednieki trenējās arī vasarā šaut, lai ziemā būtu trāpīgāk. Es ceru, ka šodien būs tur vairāk mednieku, vai arī vienkārši brauc tikai tie, kas neprot šaut. Kas to zina? Braucam, skatāmies. Paldies mežam par veltēm. Tiešām, paldies. Šodien dundur maz un nodu maz bija. Un gums. Redzēju, ot tā, priekšnieks. Mēs tātad, ko mednieki dara? Viņi nāk un trenējās vasarā, lai ziemā būtu trāpīgāk. Tātad šis mednieks noteikti grib būt trāpīgs ziemās. Es jau teicu iepriekšā, kad mēs meklēsim trāpīgākos, kas trenējās un kas netrenējās. Ir otrs priekšnieks un vēl viens dzinējs un vairāk nav. Opā! Tātad būs šogad tikai 2, kas trāpīs. Pārējie 15 mērķi ir, kur tu vari izšaut pa 2 patronām, 30, un 10 mērķi ir duplat, kur tu var pa vienai, 40. Eku kaimiņu traktoristi arī grib trāpīgi būt ziemā. Čau, labdien. Opā, vēl viens trāpīgais grib būt. Jā. Tātad 2 būs trāpīgi un kaimiņi viens. Viss garām šalvēja šogad būs. Bam. Kāpēc pārējie mednieki nav? Es nesaprotu. Kas jums tur ir? Kāpēc strādā? Viņi visi ir snaipi. Šodien sestdien. Kāds strādā? Tu ko tu tās pasaki? Kāds? Kulšanas laiks, visi ir zemnieki. Tātad tagad notika sacensības starp 2 priekšniekiem. Kurš priekšnieks sauksies par priekšnieku? Mums ir treniņi. Neko nezinu, arī treniņā ir nedaudz sacensības dēma. Tātad kurš no priekšniekiem varētu būt labāks šāvējs? Ir rokas trīc, bišķiņ. Nezinu, man netrīc, es nedzeru, man viss kārtībā. Pagaid, kad tu nostāsies, tad mēs paskatīsimies. Man galvenais tikai izšaut tā. Es to darīšu pirmo reizi, tā kā man piedodams garām, bet viņi, tā kā profesionāli mednieki jau, nezinu, gadus 10 vismaz droši vien. Cik gadus? 15. Pārpāds 15 gada. Tev več arī? Jā, nedomāju, 15 gadi mednieku. Trakoši var palikt. Kungi, ja gatavi, varam turpināt? Aiziet. Stāv šitām, tad tu neko neizšaus. Kārtīgi stabilu pozīciju ieņem un visu kārtīgi nospied uz 3 punktiem. Nu, mēģināsim. Priekšnieks uzfilmēs, kā Arnim ies. Tā būs A un E, jā. Patrons. Dod! Nē, atstāsim. Šeit no E. Eko ir. Garām. Tev pa tālu viņi. Gatavs. Dod! Dod! Dod!
No malas. Nu, redzēji kā? Tā, kad gatavs, tad uzreiz labi sanāk. Jābūt gatavam. Tais vaļā. Pagaid. Dod! Bļāviens. Neatdrošināji? Nē. Prasa vēl vienreiz. Labi, Čau paldies. vēlreiz. Dod! Divreiz šaut negribā. Vajag vienreiz trāpīt. Zinātāji. Ir atdrošināts? Jā. Var dot. Jū! Es tikko teicu izgriezīšu ārā. Es te priekšnieks, jā, starp citu, sliktos kadrus izgriež. Neko mēs atcerēsimies. Vienkārši vajag reāli sagatavoties. Ja nav sagatavots šāviens, tad garām. Nu tad nerunā tēt un koncentrējies. Tagad tev būs 2 jāšauj. Jā, es jau sapratu A un B. Bet gandrīz tā kā nedaudz uz kreiso kāju. Ir A plus B. Lūdzu, atvaino un lūdzu. Paldies, paldies, viss kārtībā. Dod! B. Tur. Es padomāju par to, ka man no labās puses. Tev izslēdzās? Nē, nav izslēgts, viņš visu laiku filmē, vienkārši izslēdzās ārā gaismiņa. Jā, labi. Trāpīt ar otro. Nu, dod! Garā. Dod! Trāpīts garām. Garām trāpīts. Izlādējiem ieročus, spēles beigas. Paldies, priekšniek, paldies! Paldies ar kārtējo pamācību mīlēšanā ar ieroci. Arnis, cerams, nav pēdējais no visiem. Priekšnieki, 1. oktobrs vairs nav tālu. Skaidrs, ka Arnis, ja patrenētos, būtu normāls šāvējs, bet viņš negrib kļūt šāvējs pagaidām. Viņš labprāt. Normāls. Jā, mēs var iet dzinējos, es varu iet dzinējos, jā. Žurkas paliek gaisen man, bet jautājums ir tāds, vai ir kaut kādi izmaiņas mums ir pa šito gadu, no iepriekšējā gada vispār medību saimniecībā. Nekāds baigās nav. Medījām tāpat. Stirnas, cūkas, brieži. Kas darās pie barotavām mums šogad? Ir jau nāk, jau cītīgi, jau viss jau notiek. Jau. Tātad Būs. zvēri būs, ja? Nekur neliksies. Ja? Tad paliekam pie tā. Zvēri būs, mednieki ir, pusi no viņiem sūdīgi šauj, vissliktāk šauj, o, tas Jaņčuks, ja? O, tas Jaņčuks, vissūdīgāk šauj, ja? Tātad, bet viņš nav mūsu kolektīvā, viņš ir citā kolektīvā. Tā kā mēs viņu nesauksim pie sevis, ka mums jāmedī, jo viņš garām šāvēs. Vidējie vispār ir amati. Tiekamies 1. oktobrī, ja? Nu, tur patās. Pūrs mednieku klubā. Un es tagad braucu pakaļ desām, ja? Ja jūs neziniet, mums tur ir desas. Čau. Nu, paskat. Pūres mednieku kluba. Skaistās durvis. Mednieku klubs ir līmenī. Jūs paskatieties, kā izskatās te. Ai. Un griesti, un sienas, un... nu, paskaisto. Dakteru telpa gatava ir. Tagad tikai trūkst dakterējamo.
Un ūdens ir, un krāni ir, un grīda, sienas, nekas netraucē. Ārprāts vienkārši, nu skaisti, ko es jums pateikšu, skaisti. Tā, lūk, Pūras mednieku klubs neguļ un sapelnīto naudu iegulda iekšā attīstībā. Savas ērtības un labklājības, tā teikt, ja. Atliek tikai Arni iet sameklēt desu. Skatāmies, kas ir desā. Un desas ir. Viņa teica jāsameklē, kur vārds ir Arnis. Arnis Kuzmanīs, kur ir. Kuzmanīs ticis pie stirnu desiņām. Wonderful. Paldies Pūras mednieku klubam, kā arī vasarā mums iedod kaut kādu desiņu un gaļiņu. Thank you very much. Pirmās medības 4. oktobrī, tiekamies jau oktobrī.